Re! Viss ēters ir te! Viens no veidiem, kā rudenī gaidāmā vispārējā cenu pieauguma apstākļos palīdzēt iedzīvotājiem, ir mājokļa pabalsti. Plānots, ka uz tiem varēs pretendēt plašāks iedzīvotāja loks. Taču šie pabalsti netiek un vismaz līdz aiznākamajai 2024. Gada apkurss sezonai netiks izmaksāti automātiski. Līdz ar to šoruden pašvaldības sociālajiem dienestiem draud pārslodze. Turpina Ilja Koziņs. Samazinoties iedzīvotāju pirktspēju ģeopolitisko procesu dēļ, rudenī iespējams pat pusei Latvijas iedzīvotāju būs aktuāls mājokļa pabalsts. Par to liecina Latvijas pašvaldības savienības aprēķini. Lai iedzīvotājiem palīdzētu, Labklājības ministrija iepriekš piedāvājusi paplašināt mājokļa pabalsta saņēmēju loku, taču pašvaldības savienībā norāda, ka tas novedīs pie sociālo dienestu pārslodzes jau šajā rudenī. Pēc šādas sistēmas, ja pienāk vēl pabalstu saņēmēju skaits, Nu, tas man nozīmē pat līdz 4 mēnešu periodu lēmumu pieņemšanai. Un tas nozīmē arī, ka varbūt tie cilvēki, kuriem ir arī citi pabalsti vajadzīgi, viņi vienkārši nevis nav iespējams pat citais varbūt pat samaksāt, bet cilvēkam nebūs iespēja saņemt. Un šeit var, te nedrīkst pieļaut, ka šāda situācija izveidojās. To nedrīkst pieļaut. Kaminskis norāda, ka pēc iespējas ātrāk ir jāievieš automātiska pabalstu izmaksas sistēma, taču, kā apgalvo Labklājības ministrijā, to nav iespējams izdarīt kvalitatīvi līdz gaidāmajai apkuras sezonai, tikai līdz nākamajai. Paralēli apstiprināšanai valdībā tiek virzīts priekšlikums par energoresursu sadārdzinājuma kompensēšanu iedzīvotājiem. Ja to izdosies dabūt cauri valdības gaitiņiem, iespējams pieprasījums pēc mājokļu pabalstiem nebūs nemaz tik liels. Visticamāk būs atbalsta mehānismi tarifu, ne tarifu, bet sadārdzinājuma sekšanai, piemēram, elektroenerģijai, siltumam, gāzei. Un būtībā jau iespējams jau nākam nedēļu otrdien cilvēki zinās, ar ko viņi var rēķināties apkuras sezonā, kāds atbalsts būs no valsts puses. Un tas, es domāju, daudzs arī tad varbūt varētu nomierināt, un viena daļa tad arī dēļ tā sapratīs, ka viņiem nav nepieciešama valsts palīdzība. Plašāks mājokļa pabalstu saņēmēju loks nozīmē arī papildu finansējumu nepieciešamību. Pašvaldību savienībā vēlas, lai valsts nosiktu 75% no sadārdzinājuma. Mājokļa pabalsta koeficientu paaugstināšana un citi Labklājības ministrijas virzītie priekšlikumi inflācijas ietekmes mazināšanai tiks apspriesti koalīcijas partiju sanāksmē nākamnedēļ. Ilja Koziņs, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.